Darbmācība ir tikpat nozīmīgs mācību priekšmets kā jebkurš cits. Par to pārliecinājumies, apmeklējot zēnu maiturības un tehnoloģiju kabinetu aizputes vidusskolā. Sestās klases skolēni pa vienam vai grupiņās veic visdažādākos uzdevumus. Vieni apgūst darbu pie virpas, citi izgriež figūras un slīpē tās, vēl kāds izmēģina elektriskos slēgumus. Ko tu šobrīd dari darbmācības? Nu, es tagad tādu plānu, man šeit ir plāns, un es tas savienoju, tā kā spuldes tās ir, un tad daimers un slēdzes, tas savienoju to visu ar vadiem. Visi te piespruvēju šitās detaļas, tas tā kā šitā te, tā visi te iet, nu, tā kā elektrība, un tad, lai ieslēgtos gaismiņu, man arī tur ir uztaisīts maiturības stundā, nu, tādas tā kā gaismiņas, un ko es varu ieslēgt, nu, pat. Tā kā elektriķi es gribi būt vairāk? Es nezinu, nē, man patīk, vai nu, kā var uztaisīt, tad kaut kāds smuks tāds darbs sunā. Te tā iekšā vādi un baterijas, un tagad ieslēdz, un tagad. Jā. Un tā ieslēdz, ieslēdz. Te ir, nu, salodēts, tur, nu, lodēts, kaut kur pagāja kāds laiciņš. Es virpoju organisko stiklu līdz 10 centimetriem. Un kā tad sanāk? Pagaidām labi, to mazliet jaunā virpa un tu būs. Jā, mazliet to jaunā virpa un tu būs gatavs. Tu jau tagad tad speciālisti, tev patīk virpoj? Labi, normāli virpošana. Vispār tā man patīk, jā. Kas tev vēl patīk darbmācība darīt? Nu, kaut metāla zaģēšana, metāla griešana un arī vēl te, tā kā tehnis, kaut kas tāds ar tehnikām, elektroniskām, kaut kas tāds. Valsts standartā es redzu, ka ir apmēram 40 darba iemaņas, kas būtu jāapgūst no 5. Līdz 9. Klasē. Ņemot vairāk, ka materiāla tehniskās bāzes ierobežojums, ka nav tik daudz darbā, cik skolnieki atnāk, tad šis te mācību standarts tiek sadalīts uz visiem 5 gadiem, no 5. Līdz 9. Klasē. Un līdz ar to mēs panākam maksimāli daudz šī mācību standarta izpildi. Jo, ja mēs darītu visu vienādi, tad mēs to nevaram panākt. Tāpēc arī šo te rotācijas mācību darbietu principu mēs izmantojam, lai šo daudz funkcionālo mācību procesu realizētu. Kurš gan to teicis, ka zēnu darbmācību nevarētu apgūt arī meitenes? Undīna atzīst, ka zupu vārīt vai šūt pagūšot iemācīties. Es nezinu, man kaut kā tā meiteņa darbmācība, nu, tā ietekmē, ka man nepatīk, un es mammai palūdzu, lai man uzrakstā atlūgumu, kad, lai es varu nākt pie zēniem mācīties. Man iepatīkās. Un kas tev patīk vislabāk šeit zēnu darbmācībā? Nu, man patīk īstenībā zāģēt. Un, nu, kaut ko tādu apmēram. Kā var uzrunāt, cik vec ir hola? Un man ar tas bija nepareizi, bet man, es domāju, ka ja viņa ir veca, tad tu var paklausīties un, nu, tā kā. Nai, cik liels strāls ir bīstam cilvēkiem? Nu, kādi pareizi ir tur? Nu, ir vienmēr bīstams. Cik ir tādu jautājumu kopumā? Cik ir 10 jautājumu. 10 jautājumu? Jā. Un cik tad jūs ir pareizis un nepareizis atbūtas? Pagaidām ir 5-5. Ko darīsiet ar tām nepareizām atbildēm? Mēs ierakstām un pēc tam mājās. Tad pa jaunu šitas ir. Kas tev vislabāk patīk darbmācības stundās? Strādāt ar koku un metālu. Kopš rudens zēnu darbmācības kabinets ir pārvērties līdz nepazīšanai. Vasarā veic telpu kosmētiskais remonts, bet ar Šveices sadraudzības pilsētas Švercenbahas finansiālu atbalstu, proti dāvinājumu 10 000 franku apmērā, iegādāti jauni darba galdi, moderns metāla un koka apstrādes aprīkojums. Lai koka apstrādes darba galds ir domāts garu detaļu virpošanai, bet tam var uzlikt kopējumā ierīces, ko veido dažādas pasona virsums. No koka, jā. Nu, dāvinājums ir Šveicis, draugu dāvinājums. Laba mašīna. Šajā apkārtnē pirmā reize tāda ir redz, jā. Šitas jaunums ir tā labā dāvana, ka agrāk bija šeit ļoti daudz putīgi, kas strādāja kokapstrādes darba galdiem. Tagad šie putīgi ir sūcēji, mēs pievienojam caurulu klāt, un visi putīgi tiek izsūkti šajā maisā. Nu, darbojās ar parādu. Viss aiziet uz lēdēm. Un putekļi vairāk nav, ļoti tīri telpa. Un šie darbgaldi atšķirās ar to, ka viņiem var strādāt gar izmēra detaļas. Gar izmēra detaļas, ja tad tas attālums ir mazāks.
darbgals ir lielāks. Mums ēvelēšana var darīt garām detaļām. Lai gan modernajos laikos ar rokām ēvelē mākslinieki lielāka tiesa, bet arī izmanto elektriskās ēveles. Bet pirmās ievaņas jā, kādam mājas meistaram ir ļoti piemērot šādu arī darbgalvu. Katru reizi šeit nonākot, es priecājos, cik šeit ir viss tīrs, un tas ir pateicoties arī dāvinājumam, par ko mēs nopirkām skaidu nosūcējus, jo nu, iepriekšējos gadus te bija tā kā kārtīgā galdnieku darbnīcā, kur visas sienas ir ar putekļu kārtu. Un tas vairāk mūsu skolā nav, un ir, nu, mēs ļoti priecājamies par šo sakārtoto vietu. Patīkamajā vidē ir gan prieks uzturēties, gan arī strādāt. Skolotājs Grunmanis rāda, ka katra izgatavotā detaļa vai pat atgriezumi iegūst savu nozīmi, radoši domājot un kombinējot. Izgatavojam tādas vienkārši ģeometriskās figūriņas, un tad viņas mēs saglabājam, un pēc kāda zinām laika rodas kāda problēma, ko vajag atrisināt, kaut kādu problēmu. Nu, piemēram, vajag izgatavot orientierus. Nu, tad izrādās, ka mēs šīs figūriņas varam māt izmantot orientieru izgatavošanai un esam šo problēmu atrisinājuši. Savukārt šis modelīts, jā, tas nav domāts svešturis. Tad, kad nu, zēni mācās virpošanu, sākumā iemācās pareizi pēc izmēriem cilindrus novirpot, jā, bet vēl nezinu, kur viņas izmantos. Bet mēs viņus taupam, jo tas ir katrs liels darbs, kas ieguldīts no bērnu. Tad iemācam jau urpšanu un tad pienāk tāda vajadzība, kā telpiskais treniņš, kas ir arī valsts standartā paredzēts, rasēšana, koncentrēšana, tur cilvēkam ļoti vajag telpisko iztēlu. Un tad izgatavojam šādu modelī, kas nav svečsturs, bet šeit mēs varam noteikt gan leņas, gan attālums ar atsevišķiem punktiem. Tāpat tās kā ar stieples locīšanu. Savukārt šeit ir kombinēts darbs, kur ir metāla apstrāde. Uz virpu mēs 9.8. klasa mācās virpot, sagarināt detaļas, kokapstrādi atkārši elementi ir izgatavot. Un tāpēc vienam zēnam rodās ideja, ka grib izgatavot trēbu karanamo. Sākam kombinēt, racionalizēt, gudrot, izgudrot. 14 gados var izgudrot dažreiz pat labāk nekā krievišķi cilvēki. Dzīve to pierādīs. Kā uzskata skolotājs Grunmanis, tad svarīgākais darbmācībā ir attīstīt radošas personības. Domāju, viens pedagogs nav aizmirs 17. Gadsimta, kad Komenskis, kas izgudroja skolas, uz zemes, ja, izgudroja skolas un ielas ajubājas. Viņu vārdi šodien ir ļoti aktuāli un dažkārt ir aizmirst. Un tas, piemēram, ir tā, viņu vārdi skan tā, nemāc man par amatnieku, iemāc man par radošu domājušu cilvēku. Lūk, šeit es stāstīju par piemēriem, ja, un ja mēs mācēsim tās darba iemaņas, tās, kas ir paredzētas standartā, tad mēs jebkuru lietu izgatavosim. Bet ja mēs šajā stundā gribēsim vienu priekšmetu no sākuma līdz beigām izgatavot, mums pietrūks darba laiks, jo 2 stundas nedēļā ir par maz. Un tur tad mums arī šī radošā puse ir būs stipri ierobežot un attīstot bērniem šīs te īpašības, kas skaitās ar racionalizāciju un izgudrojumu. Sāk Drēmne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.